Re, viss ēters ir te! Olimpisko spēļu rīkošanas sapnis vismaz uz laiku izsapņots. Starptautiskā olimpiskā komiteja lēmusi, ka 2026. Gada Ziemas olimpiskās spēles norisināsies Itālijas pilsētās Milānā un Cortina d'Ampezzo. Līdz ar to Zviedrijas pilsētas un Sigulda zaudēja cīņā par Ziemas olimpiskajām spēlēm. Un vairāk no Lozannas ziņo mūsu sporta žurnālists Raimonds Gekišs. Starptautiskā olimpiskā komiteja lēms, ka 2026. Gada Ziemas olimpiskās spēles notiks Milānā un Cortinā, nevis Zviedru piedāvātajā variantā kopā ar Latviju. 41 balss pret 34. Šāds bija rezultāta pārsvars, kurš nosvēra svarkausu par labu Itālijai. Daudz priecīgu itāļu, diemžēl noskumušu zviedri un arī latvieši. Abu prezentācijas bija dažādas un galvenais trumps, kas itāļiem bija pārliecināšanas spēja un spēja apliecināt, ka Itālija ir vieta, kur jāuzņem 26. Gada Ziemas olimpiskās spēles. Redzot un esot turklāt, kas varbūt bija tas izšķirošais, kāpēc itāļi uzvarēja nevis zviedri? Nu, rezultāts ir 34 pret 47, var teikt, itāļiem pietrūkt 7 soklocekļu balsis. Mūsējiem, respektīvi Stokholmai, zviedriem pietrūka 7 balss. Domāju, ka ļoti lielu lomu nospēlēja fakts, ka Stokholma neparaksta pilsētas rīkotājas līgumu, bet to paraksta neliela municipalitāte Zviedrijas ziemeļos, kur reāli ciematā dzīvo 1100 cilvēku un novadā 11 000 cilvēku. Es pieļauju, ka daudziem soklocekļiem tas varēja šķist nepietiekami vai nepārliecinoši attiecībā uz to, kas tad rīko olimpiskās spēles. Vienmēr olimpiskās spēles saistījušās ar kādu pilsētu. Un šai gadījumā ar ko nosaukumā Stokholma ir, rīkošanā nepiedalās, kas tas ir. Es pieļauju, ka tas arī bija izšķirošais, jo to daļai apstiprināja arī vērtēšanas komisijas priekšsētājs Marario. Pēc balsojuma. Yeah, we are really proud of our bid and the presentations here today. I think we have Esam lepni par Zviedrijas kandidatūru un šodienas prezentāciju. Manuprāt, mēs kopā ar visiem sadarbības partneriem paveicam lielisku darbu. Iegūtā pieredze noteikti būs svarīga mūsu nācijas tālākai izaugsmei. Cerējām, ka Starptautiskā olimpiskā komiteja būs gatava modernām un ilgspējīgām spēlēm, bet pierādījās pretējais. But not really. Un ar kolēģi Raimondu Gekišu, kurš šobrīd atrodas Lozannā, esam sazinājušies arī pa tālruni. Sveiks! Vakar, Jānis, sveicināti skatītāji! Raimond, saka, vai tiešām itāļu piedāvājums bija pārliecinošāks par Zviedrijas piedāvājumu? Jāsaka, godīgi, ka tiešām šīs divas prezentācijas bija pēc formas un satura ļoti dažādas. Ja Zviedri bija savu raksturīgu skandināviskā garā ļoti korekti un precīzi, un viņiem bija skaidrs vēstījums, ko viņi grib pastāstīt un kāpēc būtu Zviedriem kopā ar Latviju jāuzņem olimpiskās spēles. Tad itāļiem pietrūk šīs konkrētības, bet viņu īstenībā prezentācija līdzinājās nelielam šovam, kas spēja varbūt uz emociju rēķina, tad arī dažus neizlēmušos ar soka delegāts arī pārliecināt, kas būtiskākais bija Zviedru prezentācijas vienso klupšanas akmiņiem, tagad aprunājoties ar Zviedru kolēģiem. Gunita Limberga, Zviedrijas delegācijas viena no priekšsēdētājām un kopējās programmas vadītājām un arī soka locekliem, savu uzrunu beidz ar jautājumu, retorisku jautājumu, vai soka ir gatava jaunajai olimpiskās kustības vīzijai, vai tie ir tikai tūkši vārdi. Un daļa soka locekļu arī šo viņas remarku tā tikt uzsvēja personiski, un tas daļai arī lika pārliecināt, ka tomēr Itā jābalso par Itāliju, un daļi jutās tiešām aizvainot par to, un neslēpšu faktu, ka vismaz Zviedru vidū tas tiek uzskatīts, ka šī varbūt frāze varbūt pat nogalināja Zviedrijas kandidatūru. Raimond, pēc olimpiskās komitejas lēmuma lasīja, ka Dainis Dukurs sacīja, ka tādai valstī kā Latvijā šādi iespēja paveras varbūt reizi 100 gados. Saki, nu kā var sacīt šobrīd, vai šis sapnis par olimpisko apļu ieraudzīšanu Siguldā ir pilnībā izsapņots? Protams, jā, latvieši bija unikāla iespēja, jo būsim reāli vienai pašai Latvijai ir nereāli uzņemt ne vasaras un turklāt ne ziemas olimpiskās spēles. Pagaidām uz emociju rēģini ir grūti pastāstīt un uzzināt arī Zviedru viedokli, vai viņi vispār plāno kandidēt, bet
šī reize bija septītā reize, kad viņi mēģināja uzņemt ziemas olimpiskās spēles, un diemžēl neveiksmīgi. Pagaidām nav skaidrs, vai turpmāk viņi plānoja iesniegt pieteikumu varbūt uz 34. varbūt 38. gadu. Tas šobrīd pagaidām nav skaidrs, bet, protams, tās vietas paši ir vīlušies, un viņi bija cerējuši, ka šis viņa piedāvājums, kurš teorētiski plāns bija labāks par Itāļu, arī nedabūja šo atbalstu. Un, šķietam arī pēc Limbergas pēdējās frāzes, varbūt pat Zviedru vidū varētu būt kaut kādas nelielas nesprašanās, jo neviens negaidīja, ka viņi beigs prezentāciju ar šādiem vārdiem, kas bija pārsteidoši un šokējoši. Tomēr nedrīkstam atmest cerību, un kā mēģināja Aldons Rubļevskis rīt intervijā, tad Latvijas valdība ir apņēmusies modernizēt Siguldas trasu, un tas olimpiskās spēles būtu varbūt nedaudz pātrinājuši šo procesu. Tagad ar laiku varbūt Siguldas trasa tiks atjaunot, tiks pielāgot un modernizēt, un tas vēlēs vēl lielākas iespējas Latvijai būt kā nopietnam partnerim, ja Zviedri izdomās kandidēt kādreiz pārskatāmā nākotnē uz olimpiskajām spēlēm. Jā, paldies tev par šīm ziņām. Pat ārun sazinājāmies ar mūsu sporta žurnālistu Raimondu Gekišu, kurš Lozandā sekoja līdzi Starptautiskās olimpiskās komitejas izvēlē, kur tad 2026. Gadā notiks ziemas olimpiskās spēles. Bet mēs pandrām turpinām vēl ar citām pašmāju aktualitātēm.